Čau, mani sauc Osvalds, un šis ir raidījums Osvalds, kurā mēs jums esam sagatavojuši pavisam īpašu pārraidi no mūsu dārgās valsts gimnāzijas sporta dienas. Tāpēc, bez gariem ievadiem, aiziet! Un tātad ir atlikusi tikai nepilna stunda līdz sporta dienas sākumam, tāpēc viena lieta, ko man vajadzētu izdarīt, ir pārģērbties. Un tātad varam doties! Čau, tātad mēs esam kopā ar vienu no pasākuma rīkotājiem. Kā tevi sauc? Rauls. Vai vari pastāstīt, kas ir tas pasākums un kas tajā notiks? Šī ir AVG sporta diena. Šeit visas klases nodosies sporta dienā, sportos. Vari pastāstīt, kā šo pasākumu sauks? Šo pasākumu saīsinājumā sauc WTUNF, jeb atskaidrojumā, bet izskaidrojumā, kā valodā būs Y Day Fitness. Kas komandām būs jādara? Būs iedoti maršruti, dažādi kontrolpunkti, katrā kontrolpunktā sportiskas aktivitātes. Vari pastāstīt sīkāk par šiem kontrolpunktiem? To redzēt pēc tam. Labi, paldies Raulam. Tātad šajā sporta dienā pavisam kopā ir 11 kontrolpunkti. No tiem viens atrodas pie VF vārtiem. Kas šis par kontrolpunktu un kas viņiem būs jādara? Nokrāsot savai labai rokai nagus. Lūdzu ar rūpību. Labi, es nekad savu neesmu krāsējis nagus. Nekad. Izskatās, ka tu man nedari pirmo reizi. Zini, kā es mājas katru dienu praktizējos. Viens ir Jāņkalniņā pie vecā dzelzceļa. Tātad šajā kontrolpunktā, kas ir pie Bānīša, viņiem ir pavisam vienkārši. Jā, Bānīša vecā dzelzceļa. Kā jau redzat, spēka virs misters mani vizina starp konversiem. Un tas pats ir jāizdara arī visām pārējām klasēm. Divi cilvēki no klases un pavisam vienkārši. Par katru nogājas to konusu 5 soda sekundes. Pagaidām dominē, protams, 12. A klase. Tu jau ripā metīs. Tad ir viens pie Maksimes, kurā būs jādungo. Fedra man cēlas, Fedra man cēlas. Arī jāpasaka albums. Kas ir tas tur? Albums izpildītājs iespējams. Lady Gaga, Fedra man cēlas. La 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 la. Tad ir saule, kas notiek šeit pat. Jāuztaisa divās piramīdas, kur katrā ir pa trīs cilvēki. Uzmanību! Sāk! Tad ir pie pils. Tātad, pirmais jautājums. Kāds multfilmu varonis grezno bufetē ziņoja mums stendus? Uters, ne? Bet cinti ir pieņemt. Saki uters. Divi punkti. Kāds bija pagājušās zebalas eglas augstums? Zebalas? Ziemassas balas. Augsta, liela viņa bija. Eglas augstums. Cik metri? Seši. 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 Pieci. Viens ir pie kojām, kur jūs gaidīs jauki džentlmeņi. Labi, tas ir pirmais objekts, kur ir kaut kas sāk. Labi, nākošais jautājums, esat redzējuši kaut ko šādu. Kaut kas nav, tā ir tur cukaut vai? Varbūt ir. Tu tik dušā ir. Ā, krāns! Tad ir skolas iekšpagalumā. Tad ir pie angāra viens, kur būs diezgan trakas lietas. Kas viņam ir jādara? Īstās vārdos. Viņam ir jādara listai sēt, viņam ir jādara. Labi, viņam ir pols nopas. Reku pakārt! Beigurpļa vīci, jau tieši šāpums!
māsas. Yes! Tad ir autoosta, kurš ir diezgan ātīgs. Izstāsti, kas šis par kontrolu punktu un kas šeit ir jādara. Tātad, nu, kas man ir jādara, lai es viņu izpildītu? Tātad šis ir degintais kontrolu punkts. Tu esi noteikti tāds, tāpēc ātrs, tāpēc uzvaru kemperi. Aiziet! Senokka? Jā, vienokka. Ideāli! Tu esi ātrāk. Jē, protams. Paldies! ir viens pilsēlā. Kas šis par kontrolu punktu, kas šeit nātiek? Zīmēšana. Kas viņam ir jāzīmē? Jā, jāzīmē. Paņem balto, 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 balto. Šī to zelte nav tur, un tas nozīmē, ka visi Jā, viņam ir jāzīmē. Jāzīmē dzeltenes Pikachu, pēc dzeltenā zīmē. Un arī viens ir pie pilsēles tilta. Kas jūs par kontrolu punktu un kas jums šeit ir jādara? Kontrolu punktu saucās soliņš. Un kas soliņā ir jādara? Tu liet parādi. Tu liet parādi. Aiziet. Tā kā... Paldies, ka skatieties mūsu video sižetu no ģimnāzijas sporta dienas vai Day Fitness. Beigās nelielas video no tā, kas netika parādīta sižetā. Visi liekiet! Lūdzu nofilmē mani! Es gribu būt slavens! Sorry! Vandar, es zinu, ka tu esi komandā. Kā tu jūti? Es neuzkriešu visu. Tātad, kas jūs esat? Jūs neizskatieties, kas esat no kādas no komandām? Nē. Izskatieties diezgan zolīdi. Esat gatavi nopietnam biznesam, jā? Jā. Fantastiski. Paldies par izmērot šo interviju. Kā sauc jūsu komandu? 3 veiks A vai 4 novadi. Tātad tur notiek punktu apkopošana. Nedaudz ielūrēsim. Jūs esat gatavi zaudē. Tagad sauc otro vietu. Tā klasē ir cilvēks. Kurš sekoja šiem visam un taisīja video redzēt. Tā ir 12. A klasē Gotemā. Tātad, pirmā vieta, tā ir pelnīs lielākā salācijas, ir 12. A klasē. Un kā tu biji katrā tēģi? Vai jūs mācāties, vai jūs ievērojāt noteikto maršrutu, kas bija jāsniegt? Protams, ka ievērojam. Vai jūs plānojat svinēt un kā? Nu, to mēs vēl nezinām, jo mēs nebijām gatavi uzvarēt. Paldies par interviju, vēlreiz apsveicu ar uzvaru par vēlesko 12. A klasi. Es esmu ļoti neizmēju. Vai jums izdosies nākotgad paņemt kausu? Labi, paldies! 12. A dzēkā Kuba! Labi! Fighter forward! Kuba! Čau, mani sauc Ostals, bet šis ir Andrīs. Paldies, ka noskatījāties mūsu video. Pašlaik mēs piedalāmies Latvijas konkursā, kurā galvenā balva ir 1000 lati. Šī nauda mums patiešām noderēta, lai mēs varētu iegādāties jaunu, normālu kameru. Jo pašlaik mums ir jāstrādā ar šo s*****.
Tāpēc, ja vēlaties mums palīdzēt, dodaties uz linkiem, kas ir zem video. Attiecīgi spiežot balsojot pogu draugiem.lv un ilike pogu facebook.com. Paldies!